Maratam nesen veikts rentgens, jo viņš traumēja kāju. Es treniņā nokritu un man tālējais nekustināt celu uzlika ķips. Bet tad, kad bildēja, lika kaut kādus vēl priekšautus? Nē. Nelika. Jā, ir 21. Gadsimts, ir jāuzticās mediķiem un es noteikti ticu, ka tas starojums vairs nav tāds, kā bija kādreiz un galvenais jau ir noteikto diagnozu. Bet Marat gadījumā nenoteic diagnozu tajā vakarā. Un šodien izrādās, ka kāja nav, paldies Dievam, laust un varēs ģips ņemt nost. Slimnīcas medicīnas fiziķa rāda bērnu aizsarg priekšautus, kurus vairs neizmanto. Un tad šobrīd tie vairs nav nepieciešami. Pat laban, priekšautus velk tikai vecāki, ja bērns izmeklējuma laikā jāatbalsta vai jāpietur un paši ārsti. Tas nereti izbrīna vecākus un viņi pieprasa, lai aizsarg līdzekli izmanto arī bērnam. Domstarpības mēdz gadīties, jo tā nians ir tajā, ka pacientam vairs nav nepieciešams aizsarglīdzeklis, bet pacienta pavadošajai personai, piemēram, mammai vai tētim, šis aizsarglīdzeklis joprojām ir nepieciešams. Tāpēc, kad tas starojums atstarojās no pacienta un var nonākt uz blakus stāvošās personas, līdz ar to gan darbiniekiem, gan pacienta pavadošajai personai ir jāvelk šie aizsarglīdzekli. Diagnostiskās radioloģijas dienesta klīniskā virsārsta uzsver, ka priekšauts savulaik tiešām sargāja no spēcīgas radiācijas, bet aparatūra ir mainījusies. Tas vēsturiski radās šī kultūra pagājušā gadsimta vidū, tādēļ, ka starojuma dozes bija ļoti augstas. Un rentgena aparāti bija nu, tāda, kāda viņa bija, tie bija filmas iekārtas. Un līdz ar to, lai varētu iegūt normālu labu attēlu, tā starojuma dozām bija jābūt pietiekami augstām. Pat laban mūsdienīgi izmeklējumi var veikt ar tādu pat devu, kas neatšķiras no dabiskās radiācijas. Tas, kas nāk no saulītes, ultravioletais starojums, tas viss, kas izkļūst cauri atmosfērai. Tas dod kaut kādu noteikti zināmu starojumu dozu, kas gadā ir nu, līdz 4 milizīvertiem, pie mums ir apmēram 2 milizīvertiem. Tātad tas ir tas dabiskais jonizējušais starojuma fons. Un tātad tas, ko mēs varam ar kādām dozām varam šobrīd dabūt attēlus, tas ir ļoti līdzīgs šim dabiskajam fonam. Šobrīd šīs vadlīnijas attiecās uz visu Latviju. Mēs esam pirmie, kas par to runā. Ir iestādes zobārsti jau vairs nelieto, tas ir tā diezgan nemanām noticis. Pirmie, kas ieteica atteikties no aizsarglīdzekļiem izmeklējuma laikā, bija Amerikas fiziķi. Pat laban šīs vadlīnijas ieviestas daudz viet pasaulē. Aiki Inci Voržapickis, Latvijas televīzija.